Es jūs visus pacienāšu! Snāk visu no Raja. Ozvars! Pārdaugam! RDK! Solik 2! Ko jūtko? It vēl nejūt! Slīt jūtīs, jo aiziet, aiziet, aiziet! Lai kas tu esi, tu nācel konkrētas vietas! Apstākļi iespējas, tas viss pie tavas lietas! Pilsēt Raja un ciels, tavas mājas ciels! Ir viss tas, kas prezentē tevi!